sporta, bet hokeja līga. Hokeja klubs Dinaburga uzņem hokeja skolu Rīga. Ļoti neveiksmīgs un tāpat var sanākt izgājiens uz vārtiem un moments Dinaburga. Jā, metiens gan garām vārtiem. Tagad arī atspoguļojums tam. Nazarevičs. Zaicevs, bet izdodas Rīgā izspēlēt un izspēlēt līdz vārtu gūmam. Andrija Ravinskis vārtu priekšā. Saņēma ripu un vienā pieskārienā raidīja ripu garā vārtsargam un tieši vārtos. Rīgas virzās vadībā 1-0 un pārtrauca savu sauso sēriju 127 minūtes un 2 sekundes. Visā spēlēs pirmo trešdaļu Rīga ir uzvarējis. Un uzvarēs rezultātu 1-0, bet šeit saglabā 1-0 rezultātu. Mešsargs Pankēvičs, viņam bija iespēja. Tomēr gandrīz pusgads ir pagājis. Tagad jau drošāk jūtas, bet te pretspakums pēc šūra. Nolūst metiens, vēl viens metiens uzreiz no gaisa skaisti. Centās pabeigt šo uzbrukumu Berņiks. Jau pavisam maz. Paliek ko spēlēt vienam metienam, vienai ātrai izspēlēja. Un tagad tas arī var notikt. Beigās istuma vārds tomēr. Ļoti gribēja paspēt laikā. Šiem uzbrucējam. Tagad ir 2 soda minūtes, bet ir iespēja 2 tā pret 1 iziet. Ravinskis 2-0! Andrija Ravinskis gūst vārds mazākumā un gūst savus otros vārds mačā. Rīga izmanto pretinieku pavēršību, aizskrien tikai 8 sekundes pēc uzvarēt iemetienu. Lisnovs pēc šūra. Šūra pagaidām viens pats dodas uz vārtiem atvaira metienu Mešsargs. Varēs pēc šūra vārtu priekšā un noteikumu pārkāpums tur bijis, bet arī vārti ir Klisunovs. Tomēr raida arī pa vārtos, tur bija nokritis vārtsargam priekšā pēc šūra, tāpēc nevis patīk. Klisunovs pirmais pie rības pārmetiem, tāpēc nebūs. Lonovs vienā pieskarienā izcils vārtu gums, šoreiz tiešām 100% vārta autors ir Sergejs Pečūra. Un izskatās, ka Sergejs Pečūra tagad vēlreiz būs jāatver noraidīto suņu, dabū 2-10. Dinaburgas centra uzbrucējs un vairākumā vārti! Martins Rodrigo Lāviņš atgriež vadību. Rīgai, atkal Rīga gūst vārdus nevienādos sastāvos, bet iepriekšējā reizē tas bija spēlējot mazākumā, tagad vairākumā. Kurmalam 4. Rezultīvā piespēle 10. Punkts sezonā, Dārziņam 5. 1-5. Turpinās vēlreiz Lāviņš, šoreiz Lāviņskas duelī pārāks. Nevisai veiksmīgi un tagad iespēja, bet Mešsargs atvaira vai Biščeviča metienu pretkustībā. Un tagad vēlreiz Pankēvičs piespēl metiens un vēlreiz Mešsargs divreiz pēc kārtas klāp savu komandu Kārlis Mešsargs. Konkrētajā epizodē pēc Sergeja Mēļņikova izpildītiem metieniem. Viņš izdzīvo Daugavpilī, tad cieši viens no mača tiesnešiem, bet tas palīdz Rīgai aiziet. Tagad pretspakumā, un kas būs vārtu priekšā? Nē, nav palīdzība, tad tas bija pirmais metiens. Trešdaļā, manuprāt, pirmās statistikā, kā ies tieši šis. Labi, Barkovskis pārtver ripu, pēc tam piespēle neuztver Mēļņikovs. Var sanāks pretspakums Lāviņš ar Purmali. Lāviņš Purmalīs 1-1 piespēle un nav vārtos ripa. Mēļņikovs. Barkovskis un Pankēvičs laukumā uzbrukumā Dinaburgai pats dodas un arī iemet vārtos. Gūst vārtos Dinaburga. Barkovskis, jā, tas bija. Tagad Lonovs arī imčs ir laukumā. Mešsargs nokontrolē. Labi komandu rāda, ka neredzēja ripu, bet nu... Komandas spēlē nevienādos sastāvās, vispirms viena komanda, tagad otra pēc šūra, nemet tuvajā stūrī. Metiens tagad ir un ir precīzi Denis Berdņīks.
Izklās, ka neviens nepielaboja. Denis Bērtņiks gūs savus 11. Vārtus sezonā un ļauj Dinaburgai izcīnīt uzvaru.